to vārdu un noslēdzot visu to, ko esam dzirdējuši, es gribētu noslēgt tādā vietā ar nosaukumu Es esmu šeit, sūti mani. Jo Dievs ir šeit, mēs esam šeit un mēs saprotam, kur mēs esam. Mēs saprotam, ka Dievs grib mūs kaut kur virzīt tālāk, un tamdēļ, ka Viņš ir šeit, mēs varam virzīties tālāk, jo mēs sekojam Viņam. Bet šodien es gribētu runāt tieši par šo aspektu – sūti mani. Un tie vārdi, mēs visi tos esam dzirdējuši, tie izskan dziesmās, mēs esam lasījuši tos Bībelē, bet pirmkārt gribētu pievērst uzmanību, cik tie ir personīgi vārdi. Jo, protams, ka mēs kā draudzi, mēs kā draugu grupa, mēs kā mazās grupas, es tur no puišu mūsu grupā mēs dzirdēsim, mums noteikti atmoda. Reāli mēs aizsniedzam puišu, mēs esam iedegušies, ja? Un tas ir cool, tas ir forši, tas ir labi, bet iegaumējiet un pievērsiet uzmanību, cik personīgi ir šie vārdi. Viņš saka, es esmu šeit. Jā, pa labi un pa kreisi vēl ir citi, bet šis ir mans lēmums, šī ir mana izvēle, šī ir mana dzīve, es esmu šeit, un tad tu vari teikt, sūti mani. Sūti mani. Un ko tas īsti nozīmē un kā tur nonākt? Vispār, ko nozīmē šis es esmu šeit? Mēs tik daudz esam par to frāzi runājuši. Es esmu šeit, es esmu šeit, es esmu šeit. Es domāju, pirmkārt jau tas ir fiziski būt šeit, vai ne? Ka tu fiziski esi tajā vietā, kur tev ir jābūt. Kad Jēzus runāja par svētā gara apsolījumu, kurš nāks pār viņa mācekļiem, tiem mācekļiem tik un tā bija jāizvēlas paklausīt Jēzus vārdiem un jādodas uz Jeruzalem un jāgaida augšstabā, un tie, kas tur atradās, tie bija tie, kas saņēma. Tāpēc ebreju vēstulē ir teikts, neatstājiet savu sapulces vietas, tāpēc ir būtiski. Pat ja man nav iedot kaut kāda atbildība, vai kas būt tajā vietā, kur Dievs kaut ko dara, kur Dievs mūs vada, kur Dievs kaut ko ir apsolījis. Jo, ja tu nebūsi tur, tu vari visu palaist garām. Varbūt, ka jums kādreiz tā ir bijis, teiksim, tu dzirdi, tas tur dabūja kaut kādu dāvanu, vai kaut kādu, tika pie kaut kādiem gardumiem, vai, piemēram, kaut kādas dāvanas dalīja, un tad tu domā, kāpēc man neiedeva? Tāpēc, ka tu nebija tur. Viņi bija tur, viņi aizbrauca to pasākumu, viņi aizgāja uz to, viņi bija tur skolā tajā dienā, kad atnāca tie cilvēki ar tiem prezentatīviem materiāliem, ja, un iedeva tur planšetes visiem. Tu nebija tur. Tu fiziski nebija tur. Ir jautājums, kur mēs fiziski esam, bet tad, protams, tālāk ir jautājums, vai ne, kur mēs esam mentāli. kur mēs esam mentāli, jo tu vari būt fiziski šeit, bet viss tavs psihe, viss tavas domas, viss tavi sapņi, viss tavas vīzijas, ja, var būt jau tālēs zilajās. Mēs zinām, kā tas ir, sēdēt skolas solā, ka tu tur esi, bet tu vispār neesi tur. Tu atbrauc mājās, tev prasa, ko tur mācījies, vismaz kādas stundas bija, vai bija kāda smuka meitene skolā, jā, bija viena. Ko tu mācījies? Tu biji skolā, bet tu tur nebija, vai ne? Un tā ir tāda atkal laika šņoderēšana, izniekošana, vispār bezjēdzība, vai ne? Ka tu esi kaut kur un tu neesi tur, tu esi kaut kur citur. Tu vari būt dievkalpojumā, varbūt šajā konferencē, šajā vakarā, ja? Tu cerēji, ka varbūt būs vēl kāds viesis šodien runās, nē, tas pats Dāvids uzkāpa augšā, un tu aizpildē. To var redzēt. Es redzu, kurinojums aizpildījums plakstīņš, tā viens un otrs aizvarās, viens otrs tā kā viļņi, tā kā tu viļņos būtu. To var redzēt, burtiski. Bet Dievs ir tiesnesis, nevis, protams. Kur tas intelektuāli? Kas notiek tavās domās, kas notiek tavā prātā? Pāvils pilnīgi rakstīja, ka tā, ka viņš lūdz garā, viņa prāts paliek neauglīgs, un viņš saka, es gribētu gan lūgt ar garu, gan ar prātu, ja? Mēs arī varam it kā būt šeit un pat dzirdēt kaut ko, ja? Bet mūsu prāts arī var būt pilnīgi neiesaistīts, ka mēs pat, atcerieties, viena no pamatlietām, kā mēs varam mācīties, ja psalmām pamācībās rakstīts, klaušini pēc gudrības, ja? Tad tā tev pasargās, tā tev svētīs, klaušini vēlies iegūt gudrību. Kā mēs iegūstam gudrību, kad mēs pieslēdzam savu prātu lietām? Ne tikai tad, kad mēs domājam, kā tajā datorspēlē iekļūt nākamajā līmenī, vai nemēģināt atkost sistēmas, bet reāli mēs lasām Dievu vārdu, es lietoju savu prātu, es esmu šeit konferencē, es dzirdu kaut ko, un es uzreiz sāku smadzeņot, domāt, iegaumēt, atkārtot, domāt, kā to pielietot, un tad man rodas rīcības plāns, kā rīkoties tālāk. Tāda viena atslēgas frāze, un man šodien nav daudz punkti, tāda atslēgas frāze, ko es gribētu, lai mēs šodien paņemam, ir, ka tikai klātesošie ir sūtāmi, un tikai klātesošie tiks sūtīti. Amazing, vai ne? Amazing, vienkārši, wow.
Bet tā ir pamatlietiņa. Ja Jēzus runā uz saviem mācekļiem un sūtīja, deva viņiem varu un autoritāti doties, darīt lietas, kalpot, bet bija mācekļi, kur tur nebija, viņi netika sūtīti, viņi nesaņēma to pavēli. Varbūt, ka viņiem pēc tam pateica kāds māceklis, ka viņam pateica kāds cits māceklis, ko Jēzus bija teicis, bet viņi nedzirdēja, ko Jēzus teica, un viņiem Jēzus varu un autoritāti neiedeva. Pareizi? Ja tu neesi šeit, tu nenonāksi tur. Ja tu šobrīd neesi šeit, tajā vietā, kur tu esi, tu nespēji būt klātesošs. Tu nenonāksi tur par to nākotni, kur Dievs tevi grib aizvest, kur Dievs tevi grib parādīt. Ja? Un kāpēc tā? Jēzus teica, ka pērles netiek mestas cūkām priekšā. Ja tu gribi, lai Dievs tevi lieto, ja tu gribi piedzīvot šo viņa aicinājumu, ja tu gribi apzināties aicinājumu, redzēt, kur viņš tevi vada, tad tev ir jābūt spējīgam būt tajā vietā, kur tu esi šobrīd, apzinoties, ka Dievs tevi gatavo kaut kam nākotnē, bet tāpat laikā pilnībā būt uzticamam tur, kur tu esi. Bībelē ir tik daudz piemēru, mēs varētu stāstīt piemēru pēc piemēra, kaut vai Rebeka, vēl daudz citi. Ja? Bībelē, kur tu dari, tu esi, un tad tajā tavā ikdienas kalpošanas pozīcijā, ikdienas šķietamajā rutīnas situācijā, kur tu esi uzticams tam pēdējam vārdam, ko Dievs tev ir devis, tad tur tajā vietā kaut kā Dievs iejauc un saka, ok, es gribu tevi virzīt tālāk. Bet kāda augstprātība tā ir? Ja Dievs tev ir teicis kaut ko, tad to darīt pavirši un prasīt, Dievs, saki kaut ko citu man. Dod man kaut kādu citu vārdu. Man šitas nepatīk. Mums visiem nav jābūt grandiozam, lielam aicinājumam, kādu vienkārši ir aicināti arī būt tie, kas atbalsta, tie, kas kalpo, kas palīdz virzīties uz priekšu citiem. Kādiem ir jābūt uz platformām, kādiem ir jātaisa biznesa, kādiem ir jākļūst tur par influenceriem, kādiem ir jākļūst par ārstiem un tā tālāk. Bet tas nav tas būtiskākais. Būtiskākais ir, lai mēs esam uzticami tur, kur mēs esam. Un ja man tas ir jādara nākamos 30 gadus, es gribu būt auglīgs tajā vietā, kur tu man esi iestādījis. Bet, ja es nesu augļu šajā vietā, un man uzaug apkārt citas ābelītes, citi koki, un Dievs saka, tu šeit esi labi pastrādājis, es gribu tevi lietot tagad citā dārziņā, tad mēs sakam, jā, kungs! Un mēs sekojam viņam, mēs sekojam tam, ko viņš saka, mēs sekojam viņa pavēlēm, viņa vārdam. Mateja evaņģēlija 28. nodaļā mēs zinām šo lielo pavēli. Ja? Es esmu šeit, sūta man, un tā ir klasiskā raksturvieta, ko varētu lietot šajā svētdienā. Man ir dota visa vāra, Jēzus to saka saviem mācekļiem, virs zemes, debesīs un virs zemes, tāda gan garīgajā pasaulē, gan arī fiziskajā pasaulē. Tāpēc jūs ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Viņš pirms šīs pavēles paaicināja mācekļus pie sevis. Viņiem bija jābūt klātesošiem, viņiem bija jādzird, ka Jēzus viņus aicina, lai viņi vispār dzirdētu, lai viņi tiktu izsūtīti. Un viņš saka, tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, un tad viņš saka, ko reāli viņiem vajag darīt. Kristīdami, tās mācīdami, un es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Es jums līdzās iedošu vienu atbrīvojošu vēstu. Mūsu tādās kristīgajā, tādā harizmātiskajā, vasaras svētā, tādā evaņģēliskajā vidē mēs bieži dzirdam par atbrīvošanām, par dziedināšanām, un es ticu, ka Dievs to dara, un ka Dievs to grib un var darīt caur katru no mums. Bet, ja mēs paskatāmies uz lielo pavēli, tad tā nav viena no svarīgākajām lietām, ko mums darīt. Jo ir cilvēki, kur tu vari viņi saņem dziedināšanu, viņi var saņemt brīnumus, ja kaut kādus, bet tas viņus neatgriež pie Kristus. Mums ir jāsludina evaņģēlijs. Tas jau ir pirmām kārtām svarīgākais uzdevums. Bet paskatieties, ko šeit Jēzus saka, jums ir jākristī, kas es uzskatu, ka agrīnajā draudzē tas bija tas jāvārs, tā bija tā lūkšana, kad cilvēks izlēma sekot Kristum, viņš tika pagremdēts, un mums ir jāmāca cilvēkus tajā, ko mēs paši esam saņēmuši. Sanāk, ka tad, kad Dievs mūs uzrunā vai konferencē personīgā laikā, un mēs ar to nedalāmies, mēs dzīvojam nepaklausībā tam kungam. Māciet viņiem to, ko es jums esmu pavēlējis, ko es jums esmu mācījis. Kad Dievs tevi uzrunā, un tu nevienam nenodod to, ko Dievs tev ir devis, pat ja tu neesi mācītājs, pat ja tu neesi sludinātājs, pat ja tu neesi mazās grupas vadītājs, tu apzodz citus un dzīvo nepaklausībā tam kungam. Bet šodien es gribētu, lai mēs ieskatāmies drusku Jesejas grāmatā. Tas ir pravietis Jeseja, kurš tiek uzskatīts par evaņģēlisko pravieti. Jo arī mums, jūs jau saprotiet, ka šodien šī tēma sūti mani arī runā par
Kristus pagodināšanu, par evaņģēliju pasludināšanu. Viņš par evaņģēlisko pravieti, jo viņš nav pazīstams tik daudz par kaut kādām pārdabiskām lietām, ko viņš būtu darījis. Tur kaut kādas vētras taisījis, tur lietu apstādinājis, tur mirušos uzcēlis. Vismaz cik es saprotu un esmu lasījis, es to neredzu, tur tik uzsvērti. Bet viņš ir visvairāk tieši pravietisku vārdu devis par misiju un par to par mesiju un par to misiju, ko Jēzus piepildīs, kad viņš atnāks. Un 6. nodaļas 1. pantā viņš mums dod ieskatīties tajā, kā Dievs viņu aicināja. Ja mēs esam runājuši daudz par aicinājumu, daudz no jums jūs nācāt uz priekšu, sakot, es arī gribu saprast savu aicinājumu, tad paskatīsimies, kā tas izpaudās šī evaņģēliskā pravieša dzīvē, šis aicinājums, kā Dievs viņu uzrunāja. Lasam kopā. Tanī gadā, kad nomira ķēniņš Usija, es redzēju to kungu sēžam uz augsta cēla troņa. Tā ir parādība. Un Bībeli lasot, cerams, ka jūs esat pamanījuši, ka tas ir ļoti reti notikumi ar ļoti retiem cilvēkiem. Pat Jesejas dzīvē tas nebija tā, ka viņš katru nakti gāja gulēt un katru nakti redzēja parādības, redzēja Dievu un Dieva godību. Bet šajā gadījumā mēs saprotam, ka tas nebija vienkārši sapnis, bet ka tā reāli bija vīzija, tā bija Dieva klātbūtne, kurā viņš tika ievests šajā laikā. Tātad mēs redzam, pirmkārt jau, ka Kungs Jēzus ir tronī, kurš ir augsts, kurš ir tronis pār visiem troņiem. Ja, tātad viņš ir viņa godībā, viņa majestātē. Un Jesej to tagad piedzīvo šajā vīzijā. Tālāk viņš saka, un viņa tērpa apakšmala piepildīja svētnīcu. Un man patīk domāt par šo tērpa apakšmalu. Jūs atceraties, ja, kad Jēzus drēbi vīlē, tā sieviete teica, es tikai pieskaršos Jēzus drēbi vīlē, un tās bija tīri cilvēcīga drēbi vīle. Bet tā bija piepildīta ar šo viņa godību, un viņas vajadzības atrisinājās brīdī, kad viņa sastapās ar Jēzu, kad pieskārās pat ne viņam, bet kaut kam, kas bija pieskāries viņam. Tu vari pieskarties kaut kam, kas bija pieskāries viņam, un tava atbilde var tikt atrisināt caur šo godību, kas izlējās caur viņu. Un arī šajā gadījumā šis apmetnis, ja, šis tērps simbolizē šo Dieva godību, kuru cilvēkam ir grūti izprast, apzināties, ar ko ir piepildīta šī svētnīca. Tālāk mēs lasām serafi, ja, tie ir tādi eņģeļiem līdzīgas būtnes, lidinājās pār viņu. Tiem bija katram 6 spārni, ar 2 serafs apsedza savu vaigu, ar 2 savas kājas, ar 2 viņš lidoja. Un šeit mums nebūs laika iedzināties, kāpēc tieši tā tas tur notiek. 3. pants. Un tie nemitīgi sauca cits aiz cita šos vārdus, palīdziet man. Svēts, svēts, svēts ir tas kungs Cebots. Visa zeme ir pilna viņa godības. Jesej mums stāsta, kā Dievs viņu aicināja. Un tas sākas ar to, kad viņš nonāk Dieva klātbūtnē. Kad viņš redz Jēzu, kungu Jēzu savā tronī sēžot, augstu pār visām valdībām un varām. Un visa svētnīca ir piepildīta ar viņa godību. Un tad tur ir šīs debesšķīgās būtnes, kuras cieņbībā, dievbībā, pazemībā ir aizseguši savu vaigu. Un viņas nepārtraukti sauc svēts, svēts, svēts ir tas kungs. Visa zeme ir pilna viņa godības. Manā bērnībā draudzē bija tāda dziesma, varbūt esat dzirdējušies. Svēts, svēts esi tu, visa zeme tavas godības pilna. Esat dzirdējuši? Svēts, svēts, svēts esi tu. Iedomājieties, nepārtraukti viņi sauc svēts, svēts. Kāds kalpotājs teica, kāpēc viņi turpina? Viņi ir mūžīgi, Dievs ir mūžīgs, un šīs būtnes arī ir tūkstošiem gadu. Tur viņi turpina saukt svēts, svēts, svēts ir tas kungs. Un serafi ir noklāti visu caur acīm. Ja? Un viena no tādām atziņām, kas man ir palikusi ļoti mīļa, un tas ir, kad viņi paskatās uz kungu. Un viņi ierauga kaut ko par viņu, cik viņš ir skaists, kāda viņa īpašība. Un viņi abrīnā par to, viņi vienkārši atzīst un pielūdz viņu par to un slavē viņu par to. Un tad, kad viņiem jau tā kā aptrūkstās varbūt šis entuziasms, ja, šī pielūgsme par šo vienu šķaut no tā, kas viņš ir, viņu pielūgt, tad pēkšņi viņi ierauga kaut ko vēl par viņu un turpina pielūgt, jo mums ir grūti izprast Dievu. Ja? Mēs tā kā sakam, jā, Jēzus bija tā kā cilvēks, viņš staigā, viņam bija gudra vārdi, bet Dievs, viņš nav cilvēka
saprātam, mēs nevaram izprast to. Mēs nevaram izprast, ko nozīmē mūžīga dzīvība. Ja? Ir tādi termini, kurus mēs bieži lietojam, ja? Bet mēs nespējam izprast. Mēs nezinām, kas tas ir, kā tas ir. Ja, viņi pielūdz viņu, saka, svēts, svēts, un skatieties, viņi tik aktīvi, ja, tik ļoti piepilda šo vietu ar šo slavu un pielūgsmu, kas vērsts tikai pret viņu, jo viņš ir cienīgs visu slavas un pielūgsmas. Ja? Ļoti daudz no tādām populārām slavēšanas dziesmām balstās uz to, ka tās ir emocionāli rakstura dziesmas, kas mums liek justies emocionāli par mums pašiem. Ja? Cik mums ir grūti, cik esmu labs pielūdzējis, ja? Vai kā Dievs mani tagad atbrīvos. Bet paskatieties, visi šeit pielūgsme Dieva klātbūtnē ir tikai par viņu. Tur vispār nav runas par mums. Tur nav runa, ka man ir grūti, tu man izvadīsi cauri vētrām, palīdz man. Nē, tas viss ir par viņu. Tu esi cienīgs, tu esi Dievs, jo viņš ir Dievs. Viņš ir tas, kurš radīja debesis zemi, viņš ir tas, kurš deva mums elpu un visu, kas mums ir. Un viņš ir cienīgs, ka mēs pienesam viņam upuru. Man patīk, ka arī mūsu draudzē, mūsu slavēšana arī ir tieši par to, vairāk tieši par viņu. Bet paskatieties, kas notiek, tā slava paceļās tik daudz un tik pilna, kad sliekšņu pamati sāk trīcēt no šiem saucienu skaņām, un tad nams pildās ar dūmiem. Es domāju, tas līdzīgi kā kādreiz mums konferencēs ir, kad tie ir dūmi, tie gaismu spīd, ja tur kādiem nepatīk, ka tā ir, bet paskatieties, kas notiek Dieva klātbūtnē, tur dūmi pūšās, tur eņģeļu gaismas no Dieva gaisma plūst, un visi saka, svēts, pilnīgi visi krēsli, visi nams, jumts ceļās. Es neatbalstu to klusējošo kristietību, ja, klusējošo slavēšanu. Tālāk 5. pants. Palīdziet man. Un tagad skatieties, kas notiek. Viņš redz to. Skatieties, kas notiek. Tad viņš sauc, bēdas man, jo es esmu nāvē lemts. Es esmu cilvēks ar nešķīstām lūpām un dzīvoju tautas vidū, kam nešķīst lūpas. Un tagad es redzēju ar savām acīm ķēniņu to kungu Cebot, jo 2. Mūzes grāmatā 33:20 tur Dievs saka Mūzum, cilvēks nevar mani redzēt un palikt dzīvs, jo viņš ir tik svēts. Un mums šodien nav laika runāt par to, bet tā ir viena no īpašībām, kas ir par Dievu. Viņš ir tik svēts, un mēs esam tik grēcīgi. Tāpēc Bībele saka, iedomājieties, jaunās derības atklāsme, ka mēs varam pienākt bez bailēm pie viņa žēlstības troņa. Spējat iedomāties, ko tas nozīmē? Vecajā derībā tas ir pravietis, ko Dievs aicina. Un viņš redz Dievu vaigu. Viņš redz šo pielūgsmu un viņš saka, man ir jāmirst. Es esmu grēcīgs. Dievs ir tik svēts, es zinu, ka es mirstu tūlītās, kur kādu brīdi es būšu miris. Un jaunajā derībā mums saka, nāciet pie žēlstības troņa. Kas tu sagrēkoji? Tu atkal izgāzies. Nāc caur Kristu Jēzu, nāc pie žēlstības troņa. Pie tā paša troņa, par ko runā Jesai. Pie troņa, kur visaugstākajā tronī sēž kungs, glābējs pestītājs, visapkārt debesis, viss šīs būtnes pielūdz viņu un zemojas viņu priekšā. Un mēs nākam šļoderētāji. Ar kādu bību, ar kādu pietāti, pateicīgi, ka mums nav jāmirst caur Jēzu Kristu. Tāpat laikā es domāju, cik bieži mēs izmantojam šo iespēju. Iedomājieties, vecajā derībā mēs redzam, ka notiek upurēšana, visvētākajā vietā. Un tā notiek, ja es nemaldos, bija reizi nedēļā vai pat retāk, kad upurēja par visu tautas grēkiem. Varbūt, ka pat retāk. Pat es tagad mazliet aizpaldēju. Bet pat tajā gadījumā, ja tur priesteri iet, lai upurētu, un viņiem bija zvaniņi pie kājām, un viņiem bija virves apkārt, ap kāju piesiets, jo, ja gadījumā viņi nebija upurējuši par savu šķīstīšanu, tur Dieva klātbūtnē viņam nomira. Ne tāpēc, ka Dievs ir ļauns vai kas, bet tāpēc, ka Dievs ir svēts. Un nekas nesvēts nevar pastāvēt Dieva klātbūtnē. Un ja viņi bija grēkojuši, un nebija to nožēlus, nebija par to upurējuši, viņi tur nomira, un cilvēki ārpusē teltī dzirdēja, ka zvaniņš vairs neskan. Vilka viņu ārā. Un mēs esam aicināti nākt pie viņa žēlstības troņa. Kad bija pēdējā reize, kad tu biji pie troņa? Lai saņemtu apžēlošanu un žēlstību īstajā laikā.
Mēs gribētu dzīvot troņa klātbūtnē. Mēs lasām par kādiem, piemēram, Samuēls, kurš uzauga Dieva namā. Dāvids saka, es gribētu palikt tavā namā vienmēr. Tas nenozīmē, ka mums jādzīvo draudzē. Tas nozīmē, ka mums jādzīvo pie viņa žēlastības troņa kājām. Tas ir prātam neaptveram, ka mēs saprotam, ja mēs saprastu jau jaunības dienās, kādu dāvanu Dievs mums dāvājis. Cik bieži, cik daudz mēs pavadītu laika pie tā troņa. Visi kopā, mājās ejot. Un Jesai apraksta šīs savas izjūtas. Jā, tās ir bailes, bet tā ir Dieva bība. Un ļauj man tev pateikt, ir daudz, kas runā pret bailēm un tā, bet es ticu, ka bailes vai bība Dieva priekšā tā nes milzīgu svētību. Psalmis rakstīja, māci man Dievu bīties. Māci man Dievu bīties. Mums ir jāmācās, kā izskatās dzīvot ar dievbību savā sirdī. Un to šeit mums šis Jesai savas kalpošanas sākumā tik labi nodemonstrē. Bet tālāk paskatīsimies, kas notiek 6. pantā. Tad pielidoja man klāt viens serafs. Viņam rokā bija kvēlojoša ogle, ko viņš ar lūkšām bija paņēmis no altāra. Ar to viņš aizskāra manu muti un teica, redzi, tai aizkaro tavas lūpas, tavs noziegums ir deldēts un tavi grēki piedoti. Pirmkārt, es gribu, lai jūs pamanat, ka Jesai bija klātesošs, ka viņš bija tur. Paskatieties, kā viņš apraksta tos notikumus. Ja? Viņš varēja tur būt un domāt par pusdienām, par nākamo ēdienreizi vai par nākamajām izklaidēm. Viņš reāli bija tur, viņš var aprakstīt, kas notika, kas tur lidinājās, kā tas izskatījās. Viņš bija tur tajā brīdī. Un tagad pie viņa atnāk šis eņģelis, kas liecina par tām lietām, kas mūs sagaida nākotnē, par to šķīstīšanu, ko Dievs pastrādās pie mums. Un Efeziešiem 2:8-9 rakstīts, jo no žēlastības, no Dieva žēlastības jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Ar darbiem mēs nevaram lielīties. Mēs esam pestīti, mēs esam šķīstīti. Šis darbs, kas notika pie Jesajas, tas ir pastrādāts arī pie mums caur Svēto garu ar Jēzus Kristus upuri. Mēs esam šķīstīti. Tātad pirmkārt, es gribu, lai mēs pamanām, ka Jesai bija klātesošs, ka Dievs viņu ieaicināja šajā savā klātbūtnē, viņš bija tur. Viņš redzēja, viņš apzinājās, viņš piedalījās tajā, viņš reaģēja uz to. Tā bija Dieva bība, kas reaģēja uz to notiekošo. Un tad nākamais, kas notiek, ir, ka Dievs viņam pasniedz savu roku. Ka Dievs aizskar viņa dzīvi. Un tas ir tas, ko mēs esam piedzīvojuši. Vienā vai otrā veidā mēs esam to piedzīvojuši, ka Dievs mūs ir šķīstījis, ka Dievs mūs ir glābis, ka Dievs mūs ir mainījis. Un tad 8. pantā tagad atslēgas pants, ko es gribēju, lai mēs šodien pamanām. Pēc tam, kad Dievs viņu ir šķīstījis. Pirms Dievs mūs aicina, viņš mūs šķīsta. Kā mēs dzirdējām, ne viss uzreiz mums sanāk un viss ir 100%, bet Dievs mūs izglābi un šķīsta mūs un atpērk mūs un izrauj mūs no vēlna valstības, no vēlna darbiem. Un tad viņš runā un dod šo aicinājumu. Skatieties, ko viņš saka. Un es dzirdēju tā kunga balsi sakām. Ko lai es sūtu? Kas būs mūsu vēstnesis? Un interesanti, ka mēs saprotam, ka tajā situācijā Jesai ir vienīgais cilvēks telpā. Jums ir kādreiz tā bijis, kad it kā kāds runā, teiksim, uz auditoriju, bet tu pavisam skaidri zini, kad viņš runā tieši par tevi un vispār arī to zini? Vai, piemēram, mājās vai skolā, tu esi palicis tur pēdējais vēl klasē, un tas skolotājs saka, vai kāds varbūt varētu te sakārtot kaut ko. Un tā. Es ne, man nav laika. Un tas ir kaut kas, kas šeit notiek. Bet ievērojiet, viņš redz Dieva varenību, viņš ir tik ļoti bības un baiļu pārņemts. Tad Dievs viņu šķīsta, izmaina, ietekmē viņa dzīvi radikālā veidā. Un tad Dievs nesaka, tu man kalposi. Viņš prasa, vai te ir kāds, ko es varu sūtīt? Dievs tevi izglāba, Dievs tevi radikāli izmainīja, Dievs tevi šķīstīja. Bet pat šajā vakarā iespējams, ka viņš klaudzina pie tavas sirds. Un viņš prasa, vai šajā konferencē, vai šajā vakarā ir kāds, kuru es varu sūtīt? Cik tas ir smieklīga situācija. Un paskatieties, ko Jesai atbild. Redzi, es esmu
šeit. Sūti mani. Viņš saka, jā, tu zini, ka es esmu šeit, bet es esmu šeit. Un es izvēlos būt tevis lietots. Tas ir tā kā, ja tu esi vienīgais palicis, tā kā sportā, piemēram, ja 2 kapteiņi sauc savas komandas, un tu paliec pēdējais. Un tad viņi saka, kur vēl mēs varētu piesaistīt? Un tu tā, paņem man, izvēlies man. Kaut ko tādu šeit Jesai saka. Kā Dievs šodien saka, kur es varu sūtīt? Cik daudziem no mums ir tāda sajūta, tāda bība Dievu priekšā. Dievs, kaut kur viens savā istabā no rīta piecelies, Dievs, lieto mani šodien. Brauc uz skolu šodien saka, man šodien būs eksāmens, bet pick me. Varbūt, ka es kaut kā varbūt noderīgs šodien. Varbūt, ka tu vari izvēlēties lietot mani šodien. Tas, kas ir interesanti attiecībā ar Dievu, ir tas, ka tu piesakies uz darbiņu, pirms tu uzzini, kas tev ir jādara. Tas nestrādā otrādāk. Tas tā nebūs. Mēs kādreiz gribētu tā, kā mēs dzīvojam, mēs darām savus plānus, savus nodomus, un tad Dievs atnāk pie mums ar prezentāciju, kā mēs redzējām šodien pirms šīs sesijas. Tātad, Dāvid, tev šodien būs tāda situācija, tu brauks, tad tur būs tas autobus, tur būs tāda situācija, par to neuztraucies, tas neatiec uz tevi, es tev pasargāšu. Pirmkārt, tas tev jāzina. Pēc tam tu ies tālāk, un tur būs tie cilvēki, viņi tur pasmaidīsies par tevi, bet tad tur tieši ies garām kāds un apšrakstīs viņus ar mašīnas, tur ar to peļķi, viņiem apšrakstīs viņus. Es vienkārši zinu, I got you, man. Un tad tu ies tālāk, un tad tur būs tā viena sieviete, kas tur raudās, pie tās ies kāda meitene, bet tur tālāk būs 2 džeki, viņi tur būs ierēbuši un mazliet gribēs kauties. Es tevi sūtu, un zini, tu aizies, un tad tu darīsi to. Mēs gribētu, vai ne? Mēs gribētu tā, lai Dievs mums iedod plānu, visu paskaidro, visu parādu, un mēs tā kā, reku man vēl atgādinātājs, lai Dievs varbūt man telefonu atgādinātājs, lai nopīkst, ja ne? Tad tajā brīdī, ka man ir jāaktivizējas kā Dieva sūtnim, kā Dieva bērnam, bet tas tā nestrādā. Vai nu tu saki, Dievs lieto mani, un tad tu staigā pa dzīvi, staigā viņam pakaļ un skaties, kurā brīdī viņš tev pateiks vārdu. Tieši tik vienkārši. Ja tu esi tas, kurš tu šodien saki, kaut mazlietiņ, ka tavā sirdī ir tas, pick me, izvēlies mani, šodien lieto mani, tad tas ir vienīgais veids, kā tas var notikt. Tas ir vienīgais veids. Dāvid, tev ir viegli teikt, tu tur, zini, mana kristietība ir tieši tāda. Es visu nedēļu gatavoju svētrunu, lai norunātu 40 minūtes dievkalpojumā, un tad nākamo nedēļu es esmu Dieva gara vadīts, gatavojot nākamo svētrunu. Tā būtu sakla dzīve. Arī es tāpat staigāju savā ikdienā, un es pieceļos no rīta un saku, Dievs, ja es varu kaut kā būt noderīgs šodien, bez tā, ka man ir savi pienākumi un atbildības, tad lūdzu lieto mani. Un tad mēs staigājam apkārt un skatāmies. Ar Dievu mēs parakstām līgumu, kas izskatās kā balta lapa. Jo viņa mērķis ir, lai mēs uzticamies viņam. Uzticēšanās ir ticība. Taisnais no ticības dzīvo, un ja tu saki, ka tu tici viņam, tad tu uzticies. Tas ir tas mērķis, kamdēļ viņš grib, lai mēs atstājam mūsu pagātnes lietas, vienkārši uzticoties. Tas ir tas mērķis un iemesls, kamdēļ viņš grib. Kamdēļ viņš grib, lai mēs nepaliekam komforta zonā, jo tad mēs sākam balstīties un uzticēties tām lietām, tām mēbelēm, tām pozīcijām, kas ir mums apkārt. Bet, ja mēs sekojam viņam, tad mums nākas viņam uzticēties. Tāpēc tajā brīdī, kad tev paliek pārāk komfortabli, tad saki, Dievs, es laikam esmu pārstājis uzticēties tev. Es laikam esmu pārstājis tev sekot, vai es varu no jauna parakstīt līgumu, kurā nekas nav rakstīts. Viņš tev neatklās, kas tev ir jādara, pirms tu neparakstīsi līgumu. 9. pantā tālāk mēs lasām, un tad Dievs uzreiz atbild. Viņš piesakās, un Dievs atbild. Dievs nekad neklusē. Tādos gadījumos es ticu, ka Dievs neklusē. Un Dievs saka, ej un saki šai tautai. Un tad viņš principā sūta viņu pie tautas, kas viņu noraidīs. Wuhuu! Bet kā? Ja Dievs mani sūta, tad ir jābūt labi. Tad ir jābūt lielai naudai, lielai slavai, daudz cilvēkiem. Visam ir jābūt krutā.
Bet vecajā derībā mēs zinām, ka tos, ko Dievs lietoja, pārsvarā viņi tika vajāti. Bija brīži, kad viņi paspīdēja, bet pat Elija mēs zinām, viņš tur tādu varoņdarbu izdara, un nākamajā brīdī viņš jau bēg, lai glābtu savu dzīvību. Jaunajā derībā mēs redzam, ir principā tas pats. Es nesolu, ka tev būs grūti, bet ja tu gribi svētbīgi dzīvot, tad tu tiksi vajāts. To solīja. To Pāvils iemācījās savā dzīves pieredzē. Pastīsimies tagad ļoti īsi, kā tas praktiski izskatās. Mateja evaņģēlijas 9. nodaļa. Tur rakstīts par Jēzus kalpošanu, un mēs saprotam, ka viņš zināja vispārīgi, kas viņam ir jādara. Viņš bija lasījis un apliecinājis savus kalpošanas sākumā. Viņš teica, tā kunga gars ir uz mani, lai es pasludinātu prieka vēstu nabagiem, lai iet tur dziedinātu un atbrīvotu tā tālāk. Viņš zināja, kamdēļ Dieva gars un svaidījums ir pār viņu, līdzīgi kā mēs zinām. Mēs zinām, lai mēs būtu patiesi Kristus liecinieki, lai mēs būtu patiesi Kristus mācekļi un lai ar mūsu dzīvi Kristus tiktu pagodināts. Un viņš iet staigā apkārt no pilsētas pilsētu, un viņš dara to. Viņš piepilda to, ko viņš zina, kas viņam ir jādara. Bet izskatās, ka tur nav nekāds specifisks Dieva pirks, Dieva vadība pār to, ko viņš dara. Viņš zina, kur viņam ir jābūt un kas viņam ir jādara, un tas ir arī viss. Skatieties, un Jēzus apstaigāja visas pilsētas un ciemus, mācīdams viņus sinagogās, sludinādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visas sērgas un slimības. Tas ir tas, ko Jēzus dara. Bet paskatieties tagad tālāk, kas notiek. 36. pants. Un kad viņš ļaužu pulkus redzēja, sirds viņam par tiem iežēlojās, jo tie bija novārdzināti un atstāti kā avis, kam nav gana. Tātad viņš staigā no pilsētas uz pilsētu, viņš kalpo, viņš sludina, viņš māca, viņš zina, kamdēļ viņš ir sūtīts šajā pasaulē, un viņš to dara. Bet tad ir situācijas, kurās viņš ir klātesošs. Ja, viņš staigā no pilsētas, bet viņš ienāk pilsētā, un viņš ir tur, viņš ir tajā pilsētā. Un tad, kad viņš redz to, kas notiek apkārt, tad viņa sirdi pārņem žēlastību. Viņš iežēlojas par cilvēkiem, un kad viņš iežēlojas par cilvēkiem, tas viņu noved pie žēlastības pilniem darbiem, kas izpaudās kā zīmes, brīnumi, daudz cilvēku atgriešanās. Lūk, kur vēl viena atslēga, ko es gribu jums iedot saistībā ar to, ko mēs šeit runājam. Kungs sūti mani. Mums ir jābūt klātesošiem ne tikai draudzē, bet tur, kur mēs esam savā ikdienā. Mēs nevaram raudzīties prom no tās vides, kurā mēs atrodamies. Un, es saku, mēs nevaram pārspīlēt. Ja? Ja tu esi iemaldies kādā vietā, kur kristietim neklājas, nevajadzētu būt, ja? Un tu tur esi ļoti apdraudēts ar dažādiem kārdinājumiem, par kuriem mēs tagad varbūt nerunāsim atklāt, tad beidz no turienes. Ja? To arī Bībelē mums saka. Bet tavā ikdienas vidē neskaties, neraugies, kad tu atkal varēsi paglāpties no tiem cilvēkiem, kas tev ir līdzās, lai būtu drošākā vidē, kas arī ir vajadzīgi. Esi tur klātesošs un skaties uz cilvēkiem. Saka, Dievs parāda man to, kā tu redzi šos cilvēkus. Es jums nemelošu, ja? Es esmu mācījies, un es diezgan bieži, kad es atrodos kaut vai sabiedriskajā transportā, braucu, un es esmu arī procesā uz to. Vai kādreiz, mēs vienreiz ar vienu mācītāju aizgājām dziesmu svētku laikā, mēs aizgājām tur, staigājāmies pirms tā pasākuma, un tā kā gribējām liecināt un tā, bet tad vienkārši mums ļoti pārņēma tāda, ka mēs vienkārši gāju pretīm cilvēkiem, un es saku, Dievs parāda man, dod man slāpes, dod man sāp par šiem cilvēkiem. Kad tu atrodies kaut kādā vidē, un tu saki, Dievs, palīdz man ieraudzīt viņus tā, kā tu viņus redzi. Un tas ir, vai ne? Ja tu nemīli viņus, nevar viņiem kalpot. Ja tu nemīli viņus, nevar viņus aizsniegt. Ja tavs sirds neiežēlojas par viņiem, tad mēs iesim tā kā tie kristieši, kuri nevienam nepatīk. Lai pirms mēs viņus aizsniegtu, pirms mēs varam kalpot, pirms mēs varam mazgāt viņu kājas, pirms mēs varam mīlestībā pasludināt evaņģēliju, mums ir vajadzīga sirds, kas ir iežēlojusies par cilvēkiem. Un lai tas notiktu, mūsu sirdī ir jābūt savienotai ar viņa sirdi, mums ir jābūt tur, kur mēs esam, un jāskatās, kas notiek apkārt. Mums ir jāredz tie cilvēki. Kurš viņus aizsniegs? Kurš aizsniegs tavus klases biedrus? Kurš aizsniegs tavus brāļus un māsas? Kurš aizsniegs tavus radinieks? Jums atkal būs Ziemassvētkos sajiet. Kurš viņus aizsniegs? Kurš viņiem pasludinās? Dievs saka, ko lai sūta? Tu esi viens pats istabā un skaties, varbūt tas vectētiņš, bet viņš jau mirst. Mums ir jābūt klātesošiem. Ar šo pašu sirdi Dievs lieto mani. Un tad mēs skatāmies, Dievs, parād man, kā tu redzi šos cilvēkus. Parād man tās durvis atvērtās.
Man ir bijuši reizes, kad es atrodos kādā vidē, vai kādreiz pat pirms evanģelizācijām, un es tā kā tīri pats priekš savas sirds saku, šie cilvēki iet pazušanā. Es atrodos kādā situācijā, kur ir cilvēki, ko es zinu, ka tie nav ticīgi, un zin kā, un es tā kā priekš sevis mēģinu sev atgādināt, ja es viņiem nepastāstīšu evaņģēliju, neviens to neizdarīs. Šie cilvēki iet pazušanā. Un debes Tēvs skatās uz mums un saka, ko lai es sūtu? Un ja nu viņš man jau ir aizsūtījis, ja nu tas, ka es tajā brīdī esmu tur un mums ir šī saruna, ka mēs tur blakus sēžam, ja nu tā nav nejaušība, ja nu tas ir Dieva pirksts, kad mēs es atvainojos par tām asarām. Šorīt Aleksejs runāja arī par Dieva aicinājumu tā, un no vienas puses, protams, ka vajag virzīties uz to, kur tev ir jābūt. Bet visbiežāk mēs redzam apostoļu darbos, mēs redzam Jēzus kalpošanā, kad viņš to savu aicinājumu piepildīja tieši ceļā esot. Nevis no platformas, bet ceļā uz platformu. Ceļā uz konferences laikā, starpbrīžos. Varbūt neobligāti tajā jauniešu vakarā, bet tajā iepriekšējā dienā, tur tajā toaletē, kad tu biji tur līdzās tiem cilvēkiem. Ja nu tas ir tas aicinājums, ja nu tā ir tā iespēja, ja nu tā ir tā Dieva vadība, un tas vispārējais nāks, un tās iespējas nāks, tie izmēri, augļi, lielie, tas nāks, bet mēs nevaram paiet garām tiem, ko mēs redzam apkārt. Pie tiem mēs esam sūtīti. Jēzus stāstīja to līdzību par samarieti, atceraties? Tur bija tie ļoti svarīgi aizņemtie kalpotāji, un lai Dievs pasarg manu sirdi, lai Dievs pasarg, ka jūs kārojat būt kalpotāji, kas būtu tādi levīti, un kas bija tas otrs kaut kāds priesteris, kurš ir baigais kalpotājs, kurš paiet garām tam, kurš ir ievainots. Es neesmu vislabākais piemērs tajā, bet es cenšos izmantot katru iespēju, lai kalpotu. Sarunās ar jums, mums pēdējā laikā tas ir brīnumaini bijis, kad ar ģimeni, kad mēs kaut kur braucam, kādreiz mēs kaut kur braucam, tad gandrīz katru reizi ir kaut kāda iespēja, kur vai nu kādam ir kaut kas mašīnai noticis, tur nostum no ceļa, kaut kādas tādas lietas, kur vienkārši es mācos pats arī praktizēt, krietni lausties ārā, okay, tur ar bērniem, bet tu redzi kādu, kam ir vajadzība, kas ir kaut kādā grūtā situācijā. Vienkārši apstāties, redzēt to, iežēloties par to, parādīt žēlastību. Tam nekad mūsu plāni nav svarīgāk par Dieva plāniem. Mateja evaņģēlija 9. nodaļā 37. pantā tālāk. Jēzus tagad tālāk uz viņiem runā. Kad viņš ir iežēlojies par šiem ļaudīm, tagad viņš runā uz saviem mācekļiem, viņš to šodien saka mums, tas arī noslēgšu, jūs neuztraucaties. Šī ir svarīga frāze, vienkārši, lai jūs nebaidītos, ka es turpināšu. Skatieties, ko viņš saka saviem mācekļiem. Un Jēzus to teica 2 reizes. Vienreiz viņš tiešos te pašu vārdu saka 70 mācekļiem, kas krietni pirms viņa aiziešanas jau tika uzrunāti un arī piedzīvoja, ka zīmes un brīnumi notika caur viņiem. Bet šajā reizē viņš, ja nemaldos, viņš to saka saviem 12 mācekļiem. Un šeit viņš saka, pļaujamā ir daudz, bet pļāvēju maz. Ja? Viņa sirds iežēlojas par cilvēkiem. Tad viņš pievērš savējiem, saka savējiem. Dzirdējāt? Dievs ir iežēlojās par cilvēkiem. Jēzus iežēlojās par cilvēkiem, viņš redzēja pūli. Un skatieties, ko viņš dara. Viņš pievērš savējiem. Savējiem. Saka, draugi, paskatieties. Paskatieties, cik daudz ļaudis. Viņi ir tā kā bez gana, kā avis bez gana. Vai jūs redziet? Paskatieties, pļaujamā ir tik daudz. Viņš vēlas, lai viņa mācekļiem būtu viņas sirds. Tāpēc viņš Pēterim saka, ja tu mīli mani, gan mans jēras. Paskatieties, cik daudz cilvēku. Mēs varam paiet viņiem garām, bet paskatieties, cik daudz cilvēku. Pļaujamā ir daudz. Bet pļāvēji šo strādnieku ir maz. Viņš saka, tāpēc lūdziet pļaujas kungu, lai viņš izsūta strādnieku savā pļaujamā. Un interesanti, ka abos šajos gadījumos, evaņģēlijos, kur mēs lasām šo lūgšanu, ko viņš saka. Vienā gadījumā, nākamajā jau pantā, tas ir, man liekas, ka šajā nākamajā nodaļā, nākamās nodaļas 1. pantā, viņš saka,
Un tad viņš deva viņiem varu. Bet tajā otrā, kur viņš runā ar 70 mācekļiem, viņš noslēdz, lūdzēja pļaujas kungu. Un nākamajā teica, un tad viņš to sūtīja. Jo viņš ir pļaujas kungs. Pļaujas kungs skatās, viņš saka, pastieties, cik daudz pļaujamā. Ir vajadzīgi strādnieki. Redziet, vai jūs redziet, vai jūs redziet? Tad lūdziet, izklājiet savas sirds Dievu priekšā, lai pļaujas kungs jūs sūta. Un nākamajā brīdī pļaujas kungs skatās viņiem un saka, tad es jūs sūtu. Bet ja mēs neesam klātesoši un neredzam šo vajadzību, ja mēs neesam klātesoši attiecībās ar Dievu un nedzirdam, kad viņš uz mums runā un mūsu sirds nesavienojas ar viņu, tad mēs arī netiksim sūtīti. Jo mēs nedzirdēsim, mēs nezināsim, mēs neredzēsim. Un tas ir tas, kas notiek ar vairumu kristiešu, diemžēl. Vairums kristiešu vienkārši dzīvo tā, ticot Dievam, bet nedzirdot viņu. Neesot klātesoši viņa namā. Ja es saku, lūdziet, lai jūs ieraudzītu, lai jūs acis atverās. Un es šodien aicinu jūs. Lūdziet, lai jums rūpētu, lūdziet, lai jūs sirdis lūstu par to, kas šeit šodien tik daudz, kas varēja būt. Mūsu brāļi, draugi, māsas, kuram ir jāglābjas, mūsu klases biedri, mūsu studiju biedri. Un viņš saka, lūdziet, lai Dievs jūs izsūta, jo tas ir kaut kas cits, tas ir kaut kas atšķirīgs, kad Dāvids jums pasaka, tev ir jāiet evaņģēliju sludināt, tev ir jāiet būt par liecinieku. Un tas ir kaut kas cits, kad tu dzirdi no debesīm. Kad pats kungs un glābējs, kurš no savu troņa sēž, viņš saka, es tevi sūtu. Es tevi sūtu. Otrā Pētera 3:9 rakstīts, tas kungs nevilcina savu apsolījumu, kā dažiem tas šķiet, bet ir pacietīgs ar jums, negribēdams, ka kādi pazustu, ka visi nāktu pie atgriešanās. Un to mēs noteikti varam saprast tā, ka Dievs ir pacietīgs ar mums, jo viņš gribēja mūs izglābt. Bet tāpat es ticu, ka viņš ir pacietīgs ar mums, jo viņš grib lietot savu sāli un savu gaismu šeit virs zemes, lai izglābtu vēl daudz citus. Un vai šajā vakarā ir kāds, kuru Dievs var sūtīt? Vai ir kāds, kurš būs viņa liecinieks, vai ir kāds, kurš būs viņa vēstnesis? Vai ir kāds, kurš iemīlēs šo brīnišķīgo, skaisto evaņģēliju un gribēs to nest un izplatīt šeit Latvijā, nest un izplatīt visapkārt? Varbūt, ka domā, nē, man ir jābūt misionāram, es esmu ļoti ietekmēts no šīs kultūras un es gribētu strādāt un tikai ceļot, visu laiku ceļot. Ok, tā būtu tukša dzīve. Tā būtu tāda tukša dzīve. Ja tu tiešām gribi būt misionārs, tas ir līdzīgi varbūt kā tas, ko es piedzīvoju Brazīlijā braucot. Es Brazīliju īsti neredzēju, tikai aizbraucu un kalpoju un biju sadarbībā. Ja tu tādu gribi dzīvi dzīvot, aizbrauc Brazīliju neredzēt, lidot tālāk, to tālāk arī neredzēt. Ja? Ok, pasties, kā Pāvilam bija dzīve. Ne? Tu vari to darīt. Bet pirms Dievs tevi sūta pie tautām, Dievs tevi sūta pie taviem kaimiņiem. Dievs tevi sūta pie taviem klases biedriem. Un šodien es ticu, ka ir kādi, kur atsauksies un kur saņems šo te autoritāti, mandātu no debesīm. Lūk, tā es to gribētu nosaukt. Mandātu no debesīm. Būt par lieciniekiem tajā vidē, kurā mēs atrodamies.